Kāpēc man jāceņas obligāti 6 no rīta, lai dotos pārgājienā? Es nezinu. Lai paspētu vilcienu no paša rīta. Es vēl esmu izdomājis, kur es braukšu. Man ir divi varianti. Stacijā nav īsti daudz cilvēku. Un jā, braukšu vilcienu. Super silta diena. Bet tad plusi. Nu, ielikojos. Aptika tā ziema. Neesmu slēpotais, tā kā nespēju novērtēt. Mīnas ilgstoši. Pietrūkst reāli siltums un braukāšu ar velospēdu. Jā, tā kā šodien vismaz izsteigāšos. Es esmu Celkrastos. Pirmais arīns bija Kalngale, jo Kalngale ir tās ciematiņš, kur ir vienkārši superīgi. Tur es pavadīju principā visu savu Covid pirmo vilni. Un es tur kaini jūtos kā mājās. Bet gribējās īstenībā laikam kaut ko jaunu tomēr izsteigāt. Un Celkrasta priekš manis vienmēr bijusi tāda maza pilsēta, kurai vienmēr tiek braukts cauri. Un īstenībā man nekad nav bijis nekāds sakars ar šo pilsētu. Un līdz ar to es arī neesmu to maini izsteigājis, neiepazinusi. Tikai tik, cik varbūt, nezinu, braucienā no Salcgrīvas vai no Igaunijas. Piestājot kaut kur Celkrastos pie jūras. Bet, ja godīgi, es nezinu, Vidzemes piekrastes man īsti nepatīk pie jūras. Es laikam esmu Kurzemes fans. Bet tā kas, man izsteigāšu aptuveni kaut kāds 12 km. Sen nav staigāts kā tevi. Vispār. Es, man liekas, visu ziemu nekur tā īsti nekur neaizgāju. Nevienā pārgājienā, jo man nav arī tāda īsti siltā ģērba. Šodien esmu kā pilsētnieks džinsos. Tā pareizi. Bet nekās, es vēl neesmu saprikusies Decathlonā ar tādas figdes. Tā kā tas būs vēlāk. Jā, tā kā šodien tāds svētdienas mierīgais pārgājiens. Nekas daudz, 11 km. Gana daudz, bet ne pārāk daudz. Jo es visticamāk būšu nogurusi. Neesmu pat līdz sāpēdus brokastis, tā kā to es arī darīšu. Es domāju, kur tik izsaltīta pilsēta vēl nevienu cilvēku, kur būtu tāds skrējējis tikai. Man satrējos, ir 9 no rīta. Citreiz es pieņemu, ka vienkārši visu pasauli tajā automāts, ka mostās līdz ar mani. Bet tā laikam nav. Izskatās, ka esam jau tajā pie jūras. Vidzemes pusē bija vairāk staigājusies pa kaut kur līdz Lilastei lielākoties. Un jā, vēl mēs tik traki, īstenībā skats ir daudz citādāks. Tas man ļoti priecē. Un ziemā īstenībā viss izskatās daudz citādāk. Viss izskatās man arī daudz mazāks, jo jūra ir nedaudz pat aizsalusi. Tā kā tā. O, ir spotiņš. Ejam brokstīs. Iekšējais lesvais taču man esmu mirst šobrīd, ēdot ar šo kriminālu mazotāšiņu. Man bija enerģija, bet man būtas, ka visi bija mājās izbēdēs, un es tikai pašā vakarā, jau pēc rimīja darba laika beigām atrakos, ka šeit, man mājās ir tikai saldas lietas, un visticamāk man, es jau tā visu vakardienu ēdu saldas lietas. Un man negribēties ēst arī saldas brokastis, tā kā necās nopirkt kaut ko saķikā pirms vilciena. Te ir sabās viss, te ir lētas, te ir kupiņas, te ir turku zirņi. Un te ir vīnoja, tāpēc brokas. Šis pārgājiens man īstenībā atgādina manu pašu pirmo pārgājienu mēģinājumu, kas bija, ja nemaldos, pirms kādiem laikas 2 gadiem. Vai varbūt pat 3, es īsti neatceros. Pirmās pirmais pārgājiens, kaut kur ilgstu bildi. Es kāju no vecākiem līdz Gatsimam, vai arī es laikam gribēju aiziet no vecākiem līdz Carnikavai, bet es aizgāju tikai līdz Gatsimam. Bija super pārcelus, ja bija daudz augstāka ziemas diena kā tagad. Un jā, es atceros jūru izskaties tieši tā kā no līdzīgi kā šodien. Un kaut kā atos atmiņā tieši pārgājiens. Toreiz es vispār neko nebija gājusi un tas viss bija tik jauni. Šodien jau es kā nedaudz tikpat nepiecēšu.
varbūt bišķiņ piedzējušāks pārgājiens cilvēks. Laikam arī esmu siltāks aģērbsies. Mums tālumā mans galamēķis. Es domāju ielīdz zvejniekiem un aiziet uz vienu no tām vietām, kur var aiziet uz molu, kas ir super maziņš, izskatījās mums kartē, bet mums kāds checkpoints, kāpēc gan nē. Jā, un pēc tam es došos tālāk uz zvejniekiem staciju, kur es arī neesmu bijusi. Un jā, tad došos mājās. Nezinu, kad, jo vilcieni kursē diezgan reti. Tā kā, uz kura paspēšu, es dos paspēšu. Kaut kā šodien nogurinoši iet, es nezinu, vai tāpēc, ka nav pieras pie sniega. Vai gāta nogurš acis. Weird. Jūtas ir kaut kāds specials noplēk. Iet ziemā ar saulnēm, bet man spiež acis. Es nevaru. Man sāk rasties šaubas, vai es te tikšu cauri. Tad visu. Super ledains. Man zādaki ir kaini labi. Jā, man ļoti patīk, bet fakā viņas līdi. Viņam vispār nav nekāds grips. Potenšļi ir ūdens. Kuki duki. Bet ej, vāc, viss tik smaki. Tāds introns krāses. Tā kā kādā akvareļa blaznā iznīmā. Ok, ok. Take it back. Kur vidzemi? Ja tīri instrumenti. Wow! Cilvēks lido. Man gan būtu bēlā lādes, bet labi. Nu šeit. Pazaudēšu cestu šodien. Tev nav vien apiet apkārt, bet... Iešu. Nebija laba doma. Jā, tā kā ļoti daudz lika pārdomāt un saprast saistībā ar blogu un vispār lietām par komunikāciju cilvēkiem ir buklaps, ko mēs izveidājam kopā ar māsu, un Anniju un draudzinīgi. Un jā, kurš piedzīvoja, man liekas, ka trīs tikšanās, tad ir tik sen. Un jā, visu Covid laiku tas viss, principā, tapa iesaldēts un man ļoti, ļoti pietrūkst tikšanās ar cilvēkiem, lai pārnotās ar to grāmatām. Tas tik forši. Mēģinām tas tiltiņu pāri upei. Tas ir šī brīža uzdevums. Eju grām kempingam jūras priede. Izskatās tīri nice pie tādā industriālā objekta, kas ir, man liekas, kā koku osta. Bet viss tās superīgi. Paši namiņi. Kur bija fun? Nezinu, vai tagad ziemā viņi ir vaļā. Es pieļauju, ka nē, jo te vispār nevienas zīmes. Nabaga dāvids. Nu ko, gandrīz galā pie mola. Nierasts skats. Izskatās, ka tur būs bišķiņ strākliņš aiziet. I like it. Tas mums fun. Man šķiet, kas no lekšas gurķa. Man nav īsti pie mana tapavi. Man bail kāpt augšā. Es tur no lekšas gurķa. Tāk, viss ir ledēts. Varbūt augšā ir labāk esmī. Jep. Augšā bija pašas sētiņas, tad daudz labāk. Man nav taciņa. Viņš ir vieta. Tā ir līdz moliņam. Superīga diena. Paši. Tagad man laikas. Čistas. Super šausi. Tagad man ir diezgan daudz laika līdz vilcienam. Man liekas, bija vienos kodos 40 something. Un tagad ir, ja nemaz,
12 dienu pārni daudz. Tā kā jā, laikam pastaigāšu nedaudz gar jūru. Un tad iedošos atpakaļ uz Zvejnieku ciemu. Un iešu uz staciju, gaidīt savu vilcienu. Oh, Jesus! Kā vienmēr pārgaida beigās. Super liels nogrumus. Man kaut kā kājas vai neticās darboties. Kreisā kājumā pie vila. Viņai bija par daudz 11 km. Jā, bet esmu burtiski minūtes attālumā no... Labi, trīs manā izpildījumā lēnijā. No Zvejnieku ciema stacijas, tā kā. Nāksies tiešām pačeli kodas 30 minūtes. Un tad laidīšu mājās. Un es zināju, ka tā būs. Iešu mežā, pēc 11 km iznākšu ārā kāds viss cilvēks. Un tā arī ir, jā. Es nespēju, ko es domāju, ka es visu ziemu nekur nestaigāju. Man liekas, ka es sakrāju no visas bezdarbības tādu nogurumu un tādu besi, ka... Nav jau brīdis, ka visas besi. Really. Tā jā, visiem iesaku vienkārši šeit pastaigā. Ceru, ka jums arī būs foršs pavasars pienāks. Un zīme tomēr beigsies arī ar kaut kādu pozitīvu noti. Visiem to domāju. Un tā, tiekamies Instagramā un blogā, I guess. Davai, čau!